Re, viss ēters ir te! Komponistu un citam instrumentālistu Rihards Zaļups studijas mažo pēc vīrak. Un smaržē būs arī nozīme jaunajā koncertprogrammā Through the Apocalypse to Home. Elektronikas un akustisko stīgu instrumentu virpulī ieskanas Rihards balss. Tik līdzīgā stilā, kā viņa ārējais austrumnieku veidots. Mēs to esmu tikai tvēris pats caur savu dzīvi, caur savām pieredzēm. Pašam ar sevi, pašam ar savu ego, ar savu dzīves pieredzi uzskatiem. Dziedāšana tā ir ļoti slīdzinoši jauna lieta, bet patreiz arī kaut tie šodien to darot, man tas tikai ritīgi pavalka. Mēs jūs laiku vērojam, kādas ir viņa sajūtas dziedot un spēlējot. Kādas ir manas sajūtas dziedot? man liekas tādas dziļas. Koncertā izskanēs pasaules ritmi un melodijas, latviešu tautas dziesmas un citautu mantras apvienojumā ar Rihards Zaļupes veidotajām kompozīcijām. Stīgu instrumentiem skanējumam būs liela vērtība. Dziļi no sirds tā muzika ir radusies, tāpēc katram tam izvēlētajam instrumentam ir tāda speciāla vietiņa, kur tieši vietā un laikā. Šoreiz elektronika viss ir roku vadīts. Nav nekā tāda, kas būtu mums nekāda iedziena par fonogramu, var aizmirst, tāda nav. Pasaules Elpa Zaļupes mūzikā ir klātasoši jau vismaz 10 gadus. Arī jaunā programma tapus lēnām paralēli kino mūzikas sacerēšanai. Un Zaļupes talanta fani te varēs saklausīt pašu komponistu dzīves ceļojumu stāstu. Man vismaz personīgi nekad nav bijis tā, kad es tā mierīgi, lēnām sāku spēlēt. Nu, tur jāaiziet diezgan lielam procesam cauri, lai vispār to varētu tā kā izdarīt. Un bieži vien tur nāk jauns atklāsums. Daži domā, ka viņi negrib būt vairāk mūziķi, jo tas viņam pa grūti. Citi varbūt tās pārlauž to un saprot, ka jēj, baigi forši. Ja. Tā kā mēs šīs visas praktiski tādas atklāsumas varam atrast jebkurā iespējamā formā veidā. Pasaules uzskati par visu kaut ko, sistēmas, viss mainās un viņas visas praktiski, lai viņas nomainītos, iziet caur apokalipsi, caur jaunu atklāsumu. Man tā doma bija radīt jaunu brendu, un tas brends arī sauksies kā grupa vai kā grupas nosaukums, The Apocalypse to Home. Ar jaunu programmas nosaukumu mēs ar ēģelēm domāju, ka pilnīgi mierīgi varam nospēlēt. Spilgto mūziķu kompānijai koncertos pievienosies arī sitam instrumentālists Kaspars Kudeko un atraktīvās tautmētis. Nedēļas nogalē koncertprogramma Through the Apocalypse to Home skanēs Mākslas centrā Zuzēm. Ilze Stranga, Normans Čirkste, Latvijas televīzija.